Re, viss ēters ir te! Savukārt pēc tikšanās ar medicīnas nozares organizācijām un vienošanās tās plašāk iesaistīt krīzes risināšanā, kā arī pagaidām atteikties no mediķu mobilizācijas ieceres, veselības ministrs ir apņēmies darbu turpināt, un premjers arī pieņēmis lēmumu viņam ļaut turpināt strādāt. Tas noticis pēc tam, kad pagājušajā nedēļā vairākas mediķu organizācijas prasīja ministra Daniela Pauļuta demisiju saistībā ar kļūdām krīzes vadībā. Vienlaikus slimnīcu piepildījums ar Covid pacientiem jau pārsniedz robežu, kas iepriekš tika dēvēta par kritisku. Par aktuālo šorīt interviju ar veselības ministru Danielu Pauļutu. Labrīt! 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 Sāksim tiešām ar pašreizējo situāciju. Pāri kritiskajai robežai, pāri 1500 pacientu slimnīcās, jau pat 1600, pat vakardienas dati bija šīs dienas vēl saņemsim. Kā jūs teikt, ko tas nozīmē? Kā mēs esam brīdinājuši kopš septembra sākuma, pēc 1500, protams, slimnīcās ir jāveic ārkārtēji pasākumi, lai mēs varētu tikt ar šo Covid pacientu un daudzumu galā. Kā jau droši daudz cilvēki saskārušies, plānveida palīdzības slimnīcās ir pārtraukt. Tā kā nērtības tas sagādā visiem. Pēc slimnīcas gatavojas kā trakas tiešām. Mēs, tāpēc arī pēdējās nedēļās ir bijis mazāk iespējas sarunāties ar nozare par ikdienas jautājumiem, jo mēs kopā ar slimnīcām, lielajām reģionu un pašvaldības slimnīcām esam gatavojušies. Un mēs esam gatavi. Šobrīd, teiksim, mēs bijām atvēruši pirms nedēļas nogales jau par 1800 gultām Covid slimniekiem, tā kā mēs bijām gatavi uzņemt šo pieaugumu. Un mēs būsim gatavi pieņemt arī vairāk, mēs rēķinamies atbilstoši prognozēm, ka līdz novembra vidum mums ir jāvar uzņemt vairāk nekā 2500 pacientu, līdz pat 3000, un mājasēdes mērķis, kurā mēs šobrīd tiešām arī visi esam, mājasēdes mērķis ir novērst, ka šis skaits būtu lielāks. Tātad, lai nepārsniegtu augstākajā punktā slimnīcas noslodzi šo te starp 2500 un 3000. Uz kā rēķinu, mums ir jātiek galā, rēķinu, Pauļut, līdz 2500 jau mēneša vidū, jūs sakat, tas tomēr notiek nu, kaut ko upurējot, acīm redzot. Vai tā elastības robeža, cik tā ir liela, vai tur starptautiskā palīdzība tikai tā, kas to ļaus izdarīt? Un kurā vietā šīs jaunās? Šeit ir vairākas lietas vajadzīgas. Tātad vispirms ir vajadzīgas gultas, un tās gultas tiek vērtas vaļā un pārveidojot citu ārstniecības virzienu gultas visā slimnīcu sistēmā. Šobrīd Covid pacients ārstē arī Rīgas 1. un 2. slimnīcā, psihoneiroloģiskajās slimnīcās, pašvaldības slimnīcās gandrīz visās un būs visur. Mums ir vienošanās ar pašvaldības slimnīcām, ka viņi pārveido līdz pusē, līdz 50% no visām savām ārstniecības gultām Covid-19 pacientiem. Arī privātās iestādes iesaistās. Tas ir par gultām runājot. Otrs jautājums ir tehnika. Protams, ka mums nepietika tehnikas, tāpēc mēs vērsāmies ar brīdinājumu Eiropas Savienībā pirms pusotras nedēļas un pagājušā nedēļa oficiāli, un esam sākuši saņemt pirmās Eiropas Savienības rezervju kravas no Ungārijas, no Zviedrijas, no Nīderlandes, arī divpusējo palīdzību no Somijas, no Lietuvas, gatavojas Vācija un citas valstis. Tā kā tehnika mums nāk veselām paletēm noliktavas pildās, mēs tās izvadājam uz slimnīcām ar elpināšanas aparātiem, ar perfuzoriem, ar monitoringa ierīcēm un tā tālāk. Un visbeidzot, trešais, vissmagākais jautājums ir cilvēku resursi, personāls. Mums pagājušajā nedēļā bija ļoti nopietnas sarunas ar privāto sektoru, ar ārstniecības iestādēm un citiem. Mēs vērtējam vairāk nekā 500 brīvprātīgi saņemtos iesniegumus par brīvprātīgu darbu slimnīcās no cilvēkiem, kam ir medicīniska izglītība un vēlme strādāt. Tā kā katra iespēja tiek izmantot, katrs iesniegums tiek izskatīts un slimnīcas liek šos cilvēku resursus lietā, tur, kur tas visvairāk vajadzīgs. Bet vēl mums pietrūkst, mēs turpinām strādāt. Jā, par to, cik kritiski ir situācija ar cilvēku resursiem, runāts daudz. Pirms neilga brīža mēs runājām arī ar Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas vadītāju. Viņš arī atzīmēja, ka ir vajadzīgi mediķi, viņš arī atzīmēja, ka personāla piesaistē ir iespējams veikt piemaksas, ir pieejams atbilstošs finansējums. Nu, savukārt, jātais pretēja situācija ir, piemēram, Saldus veselības centram, kur šobrīd aprūpē ir pēc Covid slimnieki. Un kāda no jūs vadītās veselības ministrijas ierēdnēm centra pārstāvjiem ir skaidrojis, ka viņiem nepienāks nekādas piemaksas pēc jaunās sistēmas, līdz ar ko viņi nevar cerēt uz lielāku finansējumu, kas varētu ļaut piesaistīt arī papildus darbiniekus. Kā šāda situācija ir iespējama? Vai kaut kas mainīsies šajā ziņā? Piemaksas sistēma visu šo gadu, katru ceturksni ir bijis balstīta primāri uz to, ka mums bija jāatbalsta īpaši tie cilvēki, kuri strādā ar Covid-19. Ja, gan uzņemšanas nodaļās, gan ārstējot un tā tālāk. Arī ģimenes ārsti saņēmuši
daļu no gada ir 100% piemaksas, vasarā mazāk. Un šobrīd tā situācija mainās, jo pārslodze ir visā sistēmā. Un tāpēc mēs vērtējam iespējas noteikt kādu papildu atbalstu arī tām ārstniecības personām, tiem cilvēkiem, kas tieši nestrādā ar COVID-19, nestrādā ar infekcioziem pacientiem, bet kuriem ir papildu noslodze, aprūpējot cilvēkus ar citām veselības problēmām. Tā kā šos jautājumus mēs ministrijā pārunāsim, mums arī ir paredzēta rīt atkal jau, nu teiksim, kārtējā strateģiskā nozares padomes sēde un izrunāsim arī šo jautājumu. Bet šīs problēmas ir un kad konkrēti kādu lēmumu varētu tikt pieņemti? Mēs gatavojam priekšlikumu par papildus finanšu atbalstu slimnīcām šajā periodā, bet pirms tie lēmumi pieņemti, es tomēr gribētu tos pārunāt ar nozari. Par tehniku pieminējāt, ka daudz arī no Eiropas Savienības palīdzību gaidām, tas viens no punktiem, tad gultas, tehnika, cilvēki arī, bet cik daudz mēs esam tiešām prasījuši, ko mums vajag, vai tie skaitļi ir precīzi zināmi un apzināti, vai vienkārši mēs lūdzam palīdziet, dodiet, ko varat, un arī ņemam pretī, ko mums dod. Ko varam ņemam. Nē, tā tas nenotiek. Mēs iesniedzām Eiropas Savienībai šim civilās aizsardzības mehānismam sarakstu ar aptuveni 1500 vienībām. Tas iespējams nebūs pēdējais pieprasījums, varbūt, ka vajadzēs kaut ko vēl, bet šobrīd ir atnākusi daļa no šīs pieprasītās tehnikas, un tur ir absolūti precīzi uzskaitīts, ko mums vajag. Tur ir gan jau pieminētās elpināšanas iekārtas, kas atnāca, teiksim, no Eiropas rezervēm, no Zviedrijas 80 vienības nedēļas nogalē. Tur ir pacientu monitorēšanas sistēmas, tur ir zāļu ievadīšanas sūkņi, jeb perfuzori, tur ir ultrasonografijas mobilās iekārtas, kas tagad nāk no Nīderlandes, manuprāt, un tā tālāk. Tur pilnīgi konkrēts saraksts ar vajadzībām, kuras slimnīcas ir noteikušas. Tāpat ar cilvēku resursiem. Palīdzība Jā. Mums kaut ko izmaksā, vai tā ir vienkārši tāda solidaritātes izrādīšana no sabiedrotajiem? Šajā gadījumā līdz šim pamatā nē, jo Eiropas Savienības rezerves tāpēc ir radītas, ka tās ir iepirktas Eiropas Savienības kopējām vajadzībām. Tās glabājas šajās noliktavās, konkrēti Zviedrijā, Nīderlandē, Ungārijā, un mums tās atved kā aizdevumu uz 6 mēnešiem šīs ierītes. Pēc tam mēs tās atdosim atpakaļ. Savukārt, tur, kur mums valstis palīdz divpusējā kārtā, Lietuva mums palīdz ar sevišķām iekārtām, Somija mums atved vairākas elpināšanas iekārtas. Šī palīdzība līdz šim ir bijis kā bezatlīdzības dāvinājums, humānā palīdzība. Par citām valstīm redzēsim, principā normāli ir šīs palīdzības ietveros, ka iekārtas piegādā par maksu. Ja, tā iespēja ir saņemt šādas iekārtas ātrāk, negaidot uz piegādātājiem vairākas nedēļas, neejot savu iepirkumu procedūrām. Ja, tāds variants arī pastāv, bet pagaidām mums vēl nav bijis jāmaksā, par ko milzīgs paldies Eiropas Savienībai un partneriem. Līdzās ārstēšanai un starptautiskajai palīdzībai arī, ko sagaidām un saņemām, protams, jautājums par vakcināciju ļoti aktuāls, jo projām arī sevišķi par senioru vakcināciju, kur tie ir jāiecina, un arī par revakcināciju, starp citu, kam ir tieši vecāka gadagājuma cilvēkiem. Imunizācijas valsts padomes rekomendācija ir saņemt, ka viņus noteikti pusgadu pēc šīs otrās potes vajadzētu revakcinēt. Kā ir ar šo? Vai virzība notiek un vai sociālās aprūpes centros revakcinācija tiešām ir jau pilnā sparā, kur tas varētu būt jo ļoti aktuāli, kā jau vieniem no pirmajiem vakcinācijas saņēmušajiem pavasarī? Ja mēs sākam tieši ar sociālās aprūpes centriem, tad tieši sociālās aprūpes centri iemītniekiem un darbiniekiem ir kā vieniem no pirmajiem, bija no visiem, bija iespēja pieteikties saņemt šo trešo devu, ja, tad revakcināciju veikt ar COVID-19, ja bija apritējušie 6 mēneši, tāpat kā cilvēkiem vecumā var 65 gadiem, tāpat kā mediķiem un tā. Un tas, ko mēs darām arī sociālās aprūpes centru gadījumā īpaši šogad, mēs izmantojam to iespēju, ka Veselības ministrija ir valdības atbalsti sagādājis lielāku gripas pošu skaitu nekā pagājušajā gadā. Attiecīgi, šī trešā deva un gripas pota tiek piedāvāt vienlaikus, abas divas. Sakiet, lūdzu, procentuāli. Protams, ka tur ir daudz vēl ko darīt, lai plašāk tas notiktu, bet no ap 10 000 cilvēku šo revakcināciju šobrīd Latvijā, manuprāt, jau ir izmantojuši. Procentuāli, cik daudz sociālās aprūpes centru iemītnieki šobrīd ir revakcinēti? Nepateikšu, būs jāprecizē šī informācija pie labklājības ministrijas. Šodien valdībā būs mums, skatīsim vakcinācijas jautājumus, skatīsim, kā ir gājis to starp arī ministrijām ar savu pasākumu ieviešanu vakcinācijas kontekstā, tā kā precizēsim šo informāciju.
Un visbeidzot par 15. novembri robežu cirtni daudzās jomās, gan attiecībā uz lockdownu pagaidām, gan arī uz iespēju strādāt vairākās profesijās bez šī te certifikāta. Kā būs pēc 15. novembra? Cik tālu ir zināms, kas un kā dzīvi regulēs pēc šī datuma? Un kā dzīvosim tālāk? Vai tas viss vēl pagaidām karājas gaisā? Jāsaka, ka valdība ir ļoti skaidri pateikusi, kas ir gaidāms pēc 15. novembra. Tajā brīdī, kad tika ievēsta mājasēde, mēs uzreiz arī teicām, ka 15. novembrī pamatā būs spēkā tas pats, kas bija pirms mājasēdes, pirms 21. oktobra. Tātad mēs virzamies uz šo te zaļo lockdown scenāriju, kurā, tad ko tas nozīmē, ka cilvēkiem ar vakcinācijas un pārslimošanas certifikātiem, ar zināmiem piesardzības pasākumiem, distancēm un maskām, būs pieejami publiskie pakalpojumi, būs pieejami visi veikali un tā tālāk. Protams, skolas strādās klātienē iespējams ar kādiem papildu drošības pasākumiem, bet tas viss būs, kā runāts. Savukārt nevakcinētiem cilvēkiem varētu būt papildu ierobežojumi. Iespējams, ka arī lielie pārtikas veikali strādās tikai zaļajā režīmā. Iespējams, būs vēl kādas stingrākas korekcijas, par kurām šodien mēs valdībā runāsim vairāk konceptuāli par to, kas ir ticis sagatavots starpinstitūcijas speciālistu darba grupā. Un vēlākais mirklis, kad šīs izmaiņas varētu tikt pieņemtas, ir nākamā valdības sēde. Tā vakar mēs koalīcijā